tas mans stāsts ir ļoti, ļoti smags. Un, un jā, un patiesībā uzskats, ka, teiksim, nevienu jau tāpat vien cietumā neliek. Nu, liek gan, diemžēl, jā. Tas ir tik aplami, tas ir tik neiedomājami, prātam neatveram, jā, ka sieviete, kur ir, tas, teiksim, par to nevienu jau tāpat cietumā neliek. Tas būtu tāpat kā sieviete, kur ir pārciet uz izvarošanu, jā, pārmest to, ka viņa bija īsos prunzīšos, jā. Teiksim, manā lietā, jā, tas ir, teiksim, divu mazu nogalināt puisēnu mammu, ielikt cietumā tikai par to, ka viņi kaut ko zināja, viši pa daudz, jā. Un, starp citu, jūs nepārklausieties tiešām ne par ko, patiesībā. Tas viss jau sen ir pierādīts un tā tālāk, bet mūsu kartona tiesas aizstāvi, diemžēl, šī mājā tikai no otras puses, jā. Nu, viņi vienkārši nereaģē, viņi izvairās, jā. Un es gribēju minēt vienu piemēru par tiem risinājumiem, kas ir iespējami, jā, tātad pēc reiz bloku saiešanas, jā, pirmais Čehijas prezidents Vaclavs Havels rīkojās precīzi šādi, jā. Pirmais, ko viņš darīja, bija atlaid visus vadošos iekšlietu tieslietu sistēmas darbiniekus, aizvietojot tos ar jaunajiem censoņiem, kas tikko iznākuši no augstskolām. Un tā, un tad, kad viņam nāca virsū žurnālisti un mediju un prasīja, kā, nu, kā tu tā tagad ieliks jaunos vietā, jaunie taču kļūdīsies viens aiz otru un tu būs kļūdēs kļūdes. Jā, viņa atbilde bija ļoti vienkārši. Labāk 5 gadi kļūdu nekā 50 gadi sabotājušas. Jā. Šeit nu jāsaka tā, ka diemžēl, bet mūsdien Latvija pierādījusi, ka patiesībā pietiek jau nepilniem 30 gadiem. Tas ir tas, ko mēs diemžēl redzam. Jā. Un vai mēs, principā, šodien šeit arī kaut ko varam mainīt? Mēs jau mainam. Tas ir viena lieta, jā? Un es saku, ka tiešām varam, jā. Lai arī mums pagaidām nav savu Halilu, mums tur Rīgas pilī sēž, tas, kas nu sēž, jā. Es esmu pārliecināts, ka viņš tomēr ir, viņš nav mūsu, tā nav atsevišķa personība. Viņš ir mūsu tautā, viņš ir mūsu tautas garā, viņš ir mūsu tautas apziņā, viņš ir mūsu tautas dzīvesziņā. Jā, protams, ka beigās izrādīsies atsevišķa persona. Bet viņš kaut kur šeit ir. Varbūt iespējams pat šeit. Jā. Un vai ir veids, kā tikt šim, līdz šim garspēkam atmosties, jā. Ir un patiesībā tas slēpjas vienā vienkāršā vārdā. Valentīns, man tev pāris jautājumu. Apvienoties mums visiem, kas mēs šeit esam. Un tas man tev pāris jautājumu. Ar televīziju šodien bija atbraukums? Ko es gribēju pateikt, mēs šeit šodien esam. Nebija. Mēs gribam rādīt piemēru. Bet agents kalnā pa kokiem bija. Mēs varam gan panākt to, ko mēs varam panākt. Citi. Viņi bija atbraukums ar agents kalnā. Kur vienotība un iekāpēc gribēja, lai neizsērtu pāris kociņus. Nopietni, viņi bija atbraukuši. Es paciņus tur nofilmēju. Ne televīzijas, ne politiķi, nekā šeit nav. Šo joprojām viss ignorē. Kopš tā brīža, kad sākās visas šīs te akcijas, to sekotāji bija tūkstoši. Līdz ar to jūs saprotat, patiesībā, un arī es to personīgi saprotu, ka tikai kopīgi mēs varam. Jā. Vai šai, kāpēc es, piemēram, izvēlējos tautas varas frontu, kāpēc es neizvēlējos vakar, tur bija veseli kauta mītiņiem, jā, tie brīvus mītiņiem un tā tālāk. Jā. Tāpēc, ka šeit ir reāli tas risinājums, kurš, par kuru es jau cīnījos jau gadā 6. 7. gadā 2006. 7. Jā. Tad mēs gribējām veidot šo tautas balsošanas sistēmu, izveidot un tā tālāk, jā. Toreiz nesanāca, toreiz mēs nevarējām neko tīs darīt, jā. Tāpēc, ka mums skaidri vērši, Dārs Labama persona pateica, ka savrādīt mīlīši, nu, tautai un valstī jau to vajag, bet mums to nevajag, jā. Un tāpēc man ir cerība un pamatot cerība, ka šeit tas tiešām viss arī izdosies. Par tiesiskumu es neesmu baigi daudz runājis, bet tiesiskums principā ir jebkuras valsts pamatu pamats, jā. Ja mums nav tiesiskuma, mums nav arī pašas valsts. Es nestāstīšu par tiem visiem veidiem, tad es te līdz rītam runāšu, un jums tas nebūs interesanti, es domāju, jā. Nē, būs interesanti, bet vienkārši mums nav tik daudz laika, jā. Bet var pateikt, nu, pilnīgi, nu, droši ir iespējama tiesiska demokrātiska sabiedrība. Tas ir iespējams. Bet pie nosacījumi, ja mēs apvienojam spēkus, mēs nevaram pa vienam neko, neviens izcīdīt, jā. Šajā gadījumā tautas varas frontē tas mekanismus ir, viņi man viņu ir prezentējuši, izstāstījuši, es tam ticu, un ko Dievs, lai mums visiem kopā izdodās to īstenot, jā. Nu jā, un ja mēs spēsim atjaunot tautas varu nevis tos 100, ne, tas sēž tikai, cik tur mums to 13 ministri, jā, vairāk nav. 16.
bet tur ir sirds, tur viņš tālāk Jēkabielā, jā. Tad viņi, saprotiet, mums ir jāpiespiež sistēma atzīt savas kļūdas, atzīt savas problēmas. Mēs to nevaram izdarīt, jā, kā mēs līdz šim neesam varējuši izdarīt. Sistēma nekad labprātīgi viņas neatzīst, jā. Un es uzskatu, es ticu tam, ka ar šo mekānismu, kas ir izstrādāts tavas varas frontē, mēs to arī varam panākt, jā. Pirms šīs sapulces, jā, mēs tiešām runājām ar pārējiem, kad kādam gan būtu jābūt šīs sapulces sausajam atlikumam, jā. Manuprāt, tam jābūt tieši tam apziņai un sapratnē, ka mums ir jāapvienojās, jā. Neatkarīgi no sociālās, etniskās, reliģiskās vai vienalga kādas cits piedrības. Jo nekas no tā visu neietekmē mūsu visu dzīves kopumā. Jā, jā, čestības cilvēki, čestības tagad. Jo, ja to nedarīsim šobrīd, tad rīt principā jau būs to vēra. Tādēļ runas noslēgumā es tiešām nodziedāšu to otro daļu no, ja jums nekas nav pret. No Vizus Velšvits un Nikma Tēva, nu, manuprāt, ģeniālā darba Ingriģa Latviešu piezīmes uz Livonijas kronikas malām. Ja sākumā nodziedāju to, kādi ir viņi, nu, tad šajā brīdī mēs dziedāsim to, kas esam mēs un kādiem mums būtu jākļūst katram. Un es ceru, nevis es ceru, es zinu, ka mēs tādi jau esam. Tie, kas ir šeit, tie, kas skatās un tā tālāk, tie vēl būs. Aiziet, Milzā. Centīšos nemaut šī šoreiz. Kliet, mana tauta lūdzies, tavās rētās vēl bēšu sāli, lai tu neaizmirstu neko. Alt sāpju naidā, zvēlotā, kas svētā par piedošanas maikumu. Es mirstu ar tevi, lai tu atzintu, tev būs krāt nāvi postu, negodu un kalnu. Un raudījās saras par dzelzi kļūs, kad pienāks laiks un piemeklē tiks ļaunums no dzelzi pirms. Mana roka vāja un nespējās pārestības pietī. Bet vārdi tas ir zolens apusgriezīgs pār viņu pilīm un pār tavā mājā. Bet vārdi tas ir zobens apusgriezīs pār viņu pilīt un pār tavā mājā. Lielākie aplausi Nilsonam, tevis šitādu avantūru, ko tīk sakot. Paldies Mārim un paldies Nikam. Paldies Māri par lielisko priekšrisumu, bet nu pat ar riteni piebraucis ir neatkarīgās Latvijas pirmais politi ieslodzītājs Ancis Atolis Bērziņš, došu viņam vārdu. Davai, Anci! Pasaki patiesību! Labdien! Pirmkārt, lai nebūtu nekādu pārpratumu, es gribu pateikt, ka nekādas organizācijas nepārstāv, bet sadarbojos ar daudziem. Un esmu atvērts sadarbībai vēl vairāk visādiem domu biedriem un arī netika domu biedriem. Bet šinī mītiņā es nolēmu piedalīties, jo es uzskatu, ka tautas varas frontes šī tā ierosinātā tēma, tiesiskums, ir tiešām ļoti, ļoti, ļoti būtiski šobrīd Latvijā. Un būtiski tā ir tāpēc, ka Latvija faktiski šobrīd nav tiesisku valsts. To daudz baidās pateikt un bīstās pateikt. Visi saka, jā, mēs esam tiesiska valsts, bet nu, mums ir tādi vai šitādi trūkumi. Bet patiesība ir ļoti rūkta. Latvija nav tiesiska valsts. Latvija šobrīd ir tiesu patvaļas valsts ar zināmiem tiesiskuma elementiem. Un tieši izejot no šādas definīcijas, no šādām pozīcijām ir jāmēģina Latviju padarīt par tiesisku valstu. Jo kamēr mēs uzskatīsim, ka Latvija ir tiesisku valsts... Pašērojiet uz dažādām grupām translācijā. Mēs tiesisku valsti par tiesisku nepārveidosim, jo ir jāstrādā savādāk. Lai valsti, kura nav tiesisku, pārveidot par tiesisku, ir jāstrādā savādāk, iespējams stiprāk, kaut kā tā pārliecinošāk. Un
Nu, es, man nav tāds panacejisks recepts, es šobrīd to nepastāstīšu. Tam jābūt kopdarbam un es pieļauju diezgan ilgstošam un nopietnam diskusiju procesam gan elektroniskā vidē, gan, gan arī tiekoties klātienē. Vēlams, lai tenī iesaistītos arī kaut kādi tādi plašsaziņas līdzekļi, uz ko es gan vairāk neceru, jo lielākā daļa plašsaziņas līdzekļi tomēr nu, barojas no šīs netiesiskās valsts un tāpēc arī filtrē to, ko pauž un to, ko laiž ēterā. Nu, tas arī būtu viss. Tad aizdomāsimies par to, ka, diemžēl, dzīvojam valstī, kur nav tiesiska. Domāsim par to, kā šo netiesisko valsti veidot par tiesisku un veidosim kaut kādas diskusiju platformas, lai mēs šinī grūtajā, nu, bet tomēr es ceru, ka iespējamajā ceļā pavirzītos uz priekšu. Paldies! Paldies, Ansim, kad atrad laiku ierasties un izklāstīt savu viedokli. Un šobrīd, ja vēl ir kāds, kas ir vēlas runāt par tiesiskumu, ir kāds? Tad iesim tālāk. Mēs pagaidām ejam pēc grafika. Es šobrīd aicinu šeit priekšā pie mikrofona Sergeju Oktinski runāt par degvielas lietām. Par degvielas? Labdien, cienījamie biedri. Es sveicu jūs visus šodien pie Minska kabinetā. Praktiski trēpem, jā. Ceru, ka visi tagad skatās no tiem logiem, varbūt aiz logiem. Es praktiski nu, divus, trīs vārdus minēšu par to, ka nu, pirmkārt, kas mani skār, ļoti nopietni skār. Un es ar to, es satis savā skolā, jā, es sapratu, ka es nekad nepieļaušu, kad manam bērnam nāk un stāsta par šo te būtību, jā, kas reku plakātas ir uzrakstīts smalki un gaiši. Es nekad to nepieļaušu, kad manam bērnam stāsta, ka tas ir normāli. Nekad. Tā nebūs. Jā, paldies jums visiem. Ir arī vēl daži vārdi, bet es varbūt... Paldies vēl. Paldies, Sergej. Varbūt kādam ir par mūsu vienu no iniciatīvām lētāku degvielu, vēl kāds grib izteikties? Ja nē, tad iesim tālāk. Nākošais mums runās... Edvards Kurmans. Edvards šeit bija badastreikā vairākas reizes. Tie ir viņa gatavotie plakāti. Latvijas nākotnes dzimtas mājvietu ciemati. Un arī otrs, tas ir personīgs Edvarda ieguldījums un arī līdzdalība procenači. Godātie tautieši, es šeit tiešām ievados pirmo reizi, kad es izdzirdēju Roberta Lemoviča uzrunu. Tas bija saistīts ar mājokli. Tāpat es noskatījos, kā nekaunīgi pašvaldības policija ar policiju novāca mājokli cilvēkam, kurš aizsāka šo tautas apvienošanu. Viņam tika atņemta telts, kur bija novietot šeit. Tika atņemta nelikumīgi, kā mēs to jau šodien zinām. To atzina arī tiesa. Es tiešām gribētu vērst visu uzmanību, kad vienīgais mājoklis un zeme 2 hektāru apmērā nevar tikt aplikt ar nodokļiem. Vienīgais mājoklis un zeme, tā ir katra tautiešu, tās ir saknes. Viņš var būt drošībā, viņš var sākt izteikt savu viedokli, ja viņš sajūtīs, ka neviens viņu neapdraud šajā situācijā. Runājot par Latvijas nākotni,
tad Latvijas nākotne ir Latvijas dzimtas mājvietās. Kas ir dzimtas mājvieta? Dzimtas mājvieta tā ir vieta, tā ir ligzda, kur pirmkārt divi cilvēki var dzīvot savstarpēji gaišās attiecībās, mīlestībā, un kur visi apkārtni šo mīlestību jūt un vāc no visuma priekš viņiem. Dzimtas mājvieta tā ir glēzda, tas ir mākslas darbs, kuru šie cilvēki ar savu attieksmi izveido. Un viņi ar katru gadu, pat cik šie cilvēki iepazīstina ar sevi šo apkārtni, šie augi, šis mākslas darbs, viņš no visuma savāca visu labāko priekš viņiem, kas viņiem ir vajadzīgs. Tāpat šis mākslas darbs, kas ir dzimtas mājvietas, var nodrošināt jebkura cilvēka pārticību. Tas ir svarīgākais, kas būtu vajadzīgs Latvijai. Katram Latvijas iedzīvotājiem ir vajadzīgs 1 hektārs zemes. Es vēl ļoti ilgi varētu stāstīt par dzimtas mājvietām, jo tas nav tā, kā tagad cilvēki man daudz zvana un saka, ka tas ir ļoti grūti, kad ir jāņem lāpsta, kad ir dubļi. Jā, bet dzimtas mājvietas tas nav līdz dubļiem nosmērējies un pārstrādājies cilvēks. Dzimtas mājvietas tas ir pirmkārt, viņas ir jārada savās domās. Pēc tam viņas ir jāsāk apkot, izjūtot savu dvēseli un darot tikai tik daudz, cik tas ir komfortabli. Kad nav jāierokās teikt hektārā, viņš uzreiz dažās dienās jāpārdot, piemēram. Svarīgākais ir par viņu domāt. Jau domās veidojot šo dzimtas mājvietu, mēs veidojam jaunu Latviju. Jaunu, pavisam jaunu Latvijas veidolu, kur nebūs vajadzīgi vairs tādu ministru kabinetu. Es esmu arī šeit, kad es jau sen esmu sajūts, kad man šis ministru kabinets nav vajadzīgs. Viņš nepalīdz ne manai dzīvei, ne manai darbībai. Tāpat kā Valentīns saka, ja, kad katram ir jāsāk domāt pašam. Jāsāk ir no sevis, jābūt ir. Mēs esam tauta, un tikai sākot domāt pašiem, mēs varēsim izveidot jaunu Latviju. Šobrīd mūsu ministru kabinetu pārvalda cilvēks, kuram ir vairākas pilsonības. Kā var pārvaldīt valsti cilvēks ar vairākām pilsonībām? Tad kuras valsts pilsonis viņš īsti ir? Par kuru valsti viņš rūpējās? Šobrīd visa darbība un visas kabinets, kuru viņš vada, liecina par to, ka viņš rūpējās ne par Latvijas interesēm. To, ko mēs esam ievēlējuši, ja, nu, šobrīd tie, kas ir gājuši uz vēlēšanām, principā, viņiem ir jāizjūt sirdsapziņas pārmetumi, jo mēs esam līdzatbildīgi par to, ko mēs esam dabūjuši. Tāpēc uz vēlēšanām noteikti nav jāiet. Sāksim ar sevi, mēs esam tautā. Jā! Es Edvardam Edvards, ar ilgus gadus ir dzīvojis Amerikā un atgriezies Latvijā. Un nākošo es aicinu no Burtnieku novada Tomasa Zīvertu arī stāstīt par šo te tēmu. Tātad sveiciens visiem. Ko? Arī šodien es izvēlējos būt šeit. Galvenais Jānis Burtnieks, kas ir 130. Tā kā tu runāji, esot pārtraucis. Lai arī šeit nonāk Rīgā pie šī ministra kabineta un runāk pie šīm lietām, kas skar mūs visus. Un mana tēma ir, kā vairāk vai mazāk saistās tieši par nekustamā īpašuma nodokli. Jo es esmu dzimis un naudas rīdzinieks, visu savu bērnību pavadīju šeit, precīzāk Teikā, bet 15 gadu vecumā uzsāku mācības smiltenes tehnikumā, un līdz to man dzīve iegrozījās tā, ka es arī paliku laukos. Un mani skar jo īpaši šī tēma, tāpēc, kad
es nejūtos droši par to, ka es varēšu būt savas valsts tā kā ne kalps, bet par to, ka es varēšu dzīvot savas zemes un man nebūs jāmaksā nenormāli nodokļi vai kaut kas tam līdzīgs. Šī Tautas Varas fronta prasība par to, ka katram Latvijas iedzīvotājiem, tas, kas sev uzskata par iedzīvotāju un pilsoni, nedrīk tiks atņemt šie 2 hektāri. Tas ir mūsu, un mēs arī nedrīkstam piekāpties tam. Tāpēc arī nedaudz mani saista, tā kā esmu pats ar savu biznesu, un arī mani saista par degvielas cenu kāpumiem. Arī tas, man liekas, negodīgi, kāpēc citās kaimiņu valstīs ir nodokļi pielikti klāt pašai degvielai, izmantojot to, nu, tu maksā par to, cik tu visu izmantojas degvielu. Latvijā mēs maksājam nodokļus pēc nodokļa, un plus vēl pie tam vēl visām klāt ir PVN's, kas, manuprāt, galīgi nav pareizi un tā nevajadzētu būt. Un tāpēc arī runājot par praidiem. Es saprotu, katrs mēs esam unikāls, mēs varam dzīvot savās mājās, darīt, ko mēs gribam. Bet tiklīdz runa iet par publisku kaut kādu runāšanu, tad man neliekas, ka pareizi būtu mācīt skolās, iet uz ielām, parādīt to, ka es esmu kaut kāds savādāks. Tas būtu apmēram tas pats, kas tagad visi makšķernieki savāktos un iziet uz ielām un sāk pļaustīties par to, kāpēc mums neļauj līdakas ķert pirmā maija. Tas būtu apmēram tieši tas pats. Tieši tādēļ praids nav vajadzīgs, degvielas cena kāpumam un nodokļiem nav vajadzība. Un tieši tāpat par mūsu, mums nevar atņemt mūsu zemi. Paldies. Jā. Paldies. Labasam, man jautājums, vai kāds vēl grib izteikties? Laiks mums ir šobrīd vēl nedaudz. Ir kāds? Jā, Roberts. Jā, kāds. Laiks ir, un es domāju, būtu forši, jūs nu, katrs kaut ko pateikt. Un, man liekas, būtu forši, ka katrs pateiktu to savu sāpi un savu stāstu, kāpēc es esmu atnācis šeien, kāpēc šodien nesēžu mājās, kāpēc nobrauc 130 km, mēs saprotam. Bet es negribu baigi iesaistīties diskusijā, bet es domāju, katrai ģimenei jābūt vismaz 50 hektāriem zemes. Ja? Mēs to varam atļauties. Jā. Mums ir liela brīva zeme. Un katra ģimene, es ar lauksaimniecību nodarbojos 5. Gadu. Es zinu, ko nozīmē dubļi, mēsli, viss tas pārējais, es to zinu. Bet jūs varu pateikt, tas nav tik briesmīgi, ja? Kā varbūt izklausās. Jo līdz 40 gadiem es vispār nu, par lauksaimniecību biju lasījis tikai kaut kur kaut kādās avīzēs, vai ne? Un 50 hektāru zemes, tas nozīmē, ka mēs katra ģimene varam nodrošināt saviem bērniem labu izglītību, mēs varam pabarot sevi un mums paliks pāri. Bet runājot par nodokļiem, jums ir jāsaprot, ka nodokļi... Es pateiktu par 50 hektāriem zemes lūdzu, ja? Dažs teikums, ja 50 hektāru zeme būtu vajadzīgi, ja mēs tiešām veidojam kaut kādu saimniecību, ar ko mēs varētu arī citiem kaut ko uzdaudzēt, bet ģimene, vienam cilvēkam ir vajadzīgs 1 hektārs. Jo visos laikos ir vai nu dodas mazāk kā hektārs vai vairāk. Ja iedod mazāk, tad ģimene nevar sev nodrošināt. Ja iedod vairāk, tad ir jāpiesaista citi cilvēki, kas ne ar mīlestību, ne ar attieksmi, attieksies pie to zemi. Ir jābūt vienam hektāram, katram cilvēkam, katram iedzīvotājam. Manam vecajam tēvam bija bišķi vairāk bērni nekā man. Viņam bija 8. Un viņi pārtika ar 25 hektāriem zemes. Nu, nebija viņi baigi tur baigi bagātie, bet viņi pārtika. Es domāju, ka mūsdienās 50 hektāru zemes, tas ir tas, ko mēs varam atļauties. Mums ir daudz zemes un maz cilvēku. Tūkstošiem hektāru ir pārdoti nezinu kam. Tūkstošiem hektāru tiek piesārnot, tūkstošiem hektāru tiek indēti, tūkstošiem hektāru tiek, nu, faktiski iznīcināti. Mūsu zemes. Par mūsu upēm, par to elektronē enerģiju, ko sagādā mūsu upes, nav saņem 120 elektrostaciju īpašnieki. Ja? Kuri viņi, kas viņi ir, jūs paši varat pameklēt un
Nodokļi, tā pēdējā lieta, kas man aiztiera, ja jums jāsaprot, ka katrs nodoklis ir laupīšana. Ja mēs šo nodokli neesam sarunājuši, vienojušies paši, un ja mēs šo nodokļu naudu neesam novirzījuši visi kopīgi. Ja šo nodokļu naudu apsaimnieko cilvēki, kur šos nodokļus mums diktē, kurus jūs... Padalāmies. Ar pamēģiniet nesamaksāt citās kaut grupās. Kādu nodokli. Jūs jau ieliek, jūs jau esat ar draugiem, uztaisīti parādniekiem. Tātad, ja tā situācija ir tāda, tad kaut kas nav kārtībā ar viņiem, vai ar mums, vai kopumā, gan ar mums, gan ar viņiem. Un ja mēs viņus izmainīt nevaram, mēs viņiem varam izteikt tikai līdzjūtību. Nav, es domāju, viņiem ir grūti to darbu darīt. Ja? Zakt, laupīt, kalpot citiem vienmēr ir grūti. Baigi daudz jādzer, lai tas pāriet. Jā, vai kaut kas cits jādara. Tad viņiem mēs varam izteikt līdzjūtību, lūk Dievu pa viņiem, bet paši mēs varam mainīties. Un atceraties, pie šīs te situācijas, kādā viņi ir nostādījuši šobrīd mūs, ja, ir divi. Viens, kas ir nostādījis, un otrs, kas ir atļāvis nostādīt sevi. Tad lūk, es saprotu, ka te ir vismaz daži desmiti vīru, kuri nestājās tā. Un tas ir labs sākums, lai mēs kļūtu vairāk. Nu, paldies. Jā. Paldies, Roberta. Tagad es gribēju aicināt Romeku, nāc šurpu. Runā, kā tev ir ērtāk. Šis cilvēks ir cīnījies vienatnē. Internetā varētu apskatīties. Nu, kā saka, ļoti interesants viņa cīņas metodas. Я все приветствую. Вообще не на русском, так как что я мог четко донести до вас то, что я хочу. Я здесь, потому что мне не безразлична жизнь моих детей в будущем. Так как мы видим, что у нас происходят дела, то есть нестабильные морально, то есть падают. Извините, если будет какая-то заминка, да, то есть я не рад, да? Вот, то есть мы здесь, потому что нас всех волнует будущее наших детей. Для нас, что такое дети? Мы готовы за них пожертвовать собой, то есть несмотря ни на что, да? Пока мы должны объединиться, то есть в единый организм, только тогда мы что-то можем сделать. Пока мы будем сидеть на своих диванах и дуть мышцы там, нас будут шить. У нас будет пить кровь, когда закончится кровь наша, не либеральная система начнет пить кровь наших детей. Вы готовы, то есть, отдать своих детей на заклание? Я, например, нет. Поэтому бороться, что нам надо делать? Бороться, выходить сюда. Вот здесь мы здесь есть, нас мало, да? Но мы что-то из себя все равно представляем, мы народ. Русский, латыш, украинец, католик, православный. Там староверно, неважно, то есть мы должны выходить все, потому что здесь для нас это будущее. Все. То есть если мы этого не будем делать, с нашими детьми будут просто над ними надругаться, как хотят. То есть у нас, наше правительство, что оно делает? Она проводит гомосексуальную пропаганду детям и подросткам Латвии. Вот, слушайте, с детям и подросткам Латвии. То есть нам, мы, то есть мы с вами им не нужны. То есть им нужны наши дети. То есть из наших детей они хотят сделать нетолерантных. Толерантные должны быть мы, как с вами. Из наших детей они хотят сделать потенциальных защитников гомосексуальной пропаганды и педофилии. Что такое гендерная вообще пропаганда и гендерное внедрение в наше общество? Это скрытая педофилия. Да? У нас сейчас подмена понятий. Гей. То есть сделай так, что пушисто и красиво. Гомосексуалист. Он же педераст, да, все будем называть своими именами. Что такое педераст? Можно забить в гугле, это не проблема. Мужчина, который испытывает физическое влечение к мальчику. Что мы видим? Далеко ходить не надо. 14-й год. Моя вина, что не запомнил, в каком городе это происходило. Уже была попытка гендерного внедрения в детский сад.
То есть были моменты, когда девочек мальчиков переодевали, мальчиков девочек. То есть это было все. 2019 год, этот год, если я не ошибаюсь, 65-я школа Кингаракс. Приезжает шведская фирма и объясняет детям, что мужчина это хорошо, это неплохо, то есть, ну, начинается скандал, то есть, с министерства пришло заказ директору, что эту организацию должны принять, и они должны распространять функционную пропаганду школы. Все, то есть, мы видим, то есть, мы не то, что должны, не даже то, что обязаны защищать своих детей от этой мерзости, мы имеем право. Мы имеем право защищать своих детей, и мы не имеем права бояться, мы должны выходить все. Прайд, что такое прайд? Это реклама, гомосексуальная пропаганда. Детям и подросткам лад. Это, ну, мы, еще раз повторюсь, мы им не нужны. Из нас делают толерантными, и можно сказать, толерантное огромное количество. То есть практически все, кто здесь не находится, может, кто-то еще, конечно, не приехал, я не буду на людей что-то говорить, да, но сам факт, что Латвия становится толерантной, а наши дети станут уже защитниками этой гадости. Мы должны детей защищать. Если мы сейчас не защитим, то есть мы должны себя принести в жертву, если это потребуется в любую минуту. Потому что если мы себя сейчас в жертву не принесем, не будем к этому готовы, то неолиберальная система принесет в жертву наших детей. И на нас будет вина уже тогда. Не на них, не на этой пидорастии все, но будет на нас, потому что мы молчали, сидели тихо, потому что мы боялись за себя, за свои задницы. Вот и все. Надо бояться за детей, за нас бояться не надо. То есть у нас сила, пусть нас тут немного, то есть, ну, у нас сила, мы люди, мы народ. Неважно какой национальности. Любой ребенок, это свой ребенок. И мы в первую очередь сюда пришли бороться за детей. То есть, потому что без моральной основы, без этого составляющего, то есть любая борьба и любая идеология, она, это смерть. В первую очередь давайте будем бороться, то есть, за своих детей. Все приложится остальное. Спасибо. Paldies Romekam, bet man liekas, ka Romeks norunāja ļoti labi un saprotami. Tātad vēl kas vēlās izteikties? Čurpu? Jā. Un tā Sigurds Graudiņš. Es drusītiņu parunāšu no savas pieredzes, no patās Romeks runāja, tie atskanēja kā, kur, ko un tā tālāk. Es neuz ko neaicinu, es tikai atgādinu vienu faktu. Tas bija Avotielā. Vien Krievu tautības pārstāvi taisījās likt no dzīvokļārā, viņš augšā dzīvoja un nelikumīgi, tā kā te teica. Kas cilvēkam atlika izmisumā. Viņš atrāva visu gāzes krāns, nu, un tā bija piedzināja. Viss parādziens, mājā parādījās plaisa, bet ne par to izstāsts. Stāsts ir par to, kā pēc tam trīs mēneši kropiņi neatļāvās, neko tam līdzīgi darīt. Tā tejam to, vienīgais mājoklis. Jā, es piedalījos Lians Hiršons vadītajos pasākumos, viņi arī pat laban ēd un liek ārā no mājas. Lūk, sabiedrotais, aizlieksim praidu, atbalstīt Elēnu Germansonu no Sloks, pareizticīgo kopienu, kad bija te praids Vērmans dārzā. Nedaudz cilvēki atļāvās protestēt pret to. Vēl viens sabiedrotais. Nākamais, Latvenergo. Ir tā saucamie sociālisti. Ir arī tur normāli cilvēki, kur ir pret šo te OIK. Lūk, vēl viens sabiedrotais. Nu tad meklējam sabiedrotos konkrētos jautājumos. Atrisinām pa vienam jautājumam, un viss būs kārtībā. Tagad nedaudz, godīgi runājot, tā nedaudz uzvilkos vakardien, tur, visiem svēta vietā, Milda. A kas notiek pie Mildas?
Amerikāņi, karavīr, ne visur ne, nē, viņi iezīmē teritoriju, bet naciķis vēl kā kazas uz mīzeliem, uz turien, jo no nodevi apvienības, no tīrā nacionālismu, nekas tur nav, tur ir vienīgais saudīgs interes, aiz muguras ir vēl viens vektors, Vermans dārs. Anna Verman, ko atstāja? Viņa atstāja pilsētniekiem vietu, kur pastaigāt, atpūsties un tā tālāk. Nevis ar Rīgas domas atļauj aizklapēt uz šo pasākumu ciet. Un vēl, es sapratu, ka no jums nepārāk daudz ir bijuši uz barikādēm. Labi, Edvīns pareizi pateicu. Mums piedrās kā mazos ezīšus. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs atļāvāmies. Mēs nezinājam, daudz ko nezinām. Bet uz doto momentu mēs taču zinām, ka LPSR sagrāva reformu komunisti, pseido nacionālisti, masoru, 1/3 no VDK un PBLA. Ņemiet vērā mūsu pieredzi. Un nekāpjam uz grabekļiem vēlreiz. Spēks ir mūsos! Es graudīju kaut kam, varbūt vēl kāds grib izteikties. Tātad, tad es vienu tēmu gribu parunāt, bet ļoti īsi, jo šodien bija tik spilgtas un kodolīgas runas. Pilnīgi negaidīt priekš manis, ka ka tautā ir tik labi oratori. Bet es gribēju pievērst uzmanību tiem diviem pēdējiem plakātiem, ja? Tad, kad šeit notika patastrīgs, tā bija protesta akcija Aināram, ka tālāk vairs nevar, tas bija kliedziens bestiesīgumam, varas kurlumam. Un tad patastrīgs ir pretošanās. Mūsu šodien šeit atrašanās arī ir pretošanās. Iepriekšējā mūsu pasākumā Zaķusalā 20. janvārī, arī tādā zīmīgā dienā, barikāžu dienā, mēs ne velti tur pulcējāmies, jo tur ir šis piemeklis acis. Acis redzēt, kas notiek ar tautu, redzēt, kādā situācijā šobrīd ir valsts, saprast to, kas notiek, saprast, ka vairs nevar atlikt šo cīņu. Bet kāpēc šie plakāti? Kā jau Valentīns teica, kara vidū, okupācijas apstākļos, latviešu inteliģence savācās sastādīja deklarāciju, iesniedza viņu okupācijas režīmam un veidoja nopietnu protivšanās kustību, apzinoties, ka jebkuram tai pašā dienā varēja pienākt pie durvīm, nošaut bez tiesas, bez nekā un pazust no vēsturis tā kā nebūtībā. Šie cilvēki saņēmās, vadīja viņu pirmā Latvijas prezidenta Jāņa Čakstas dēls Konstantīns Čakste, kas bija profesors Latvijas universitātē, kuram bija zināšanas, kuram bija nauda un visi čarēja aizbraukt prom uz ārzemē un dzīvot tur labi kā daudz latviešu, kas aizbrauca augstos amatos daudz pelnīt. Bet viņš apzinājās, ka tas ir noziegums un tautas un viņa dzimtenes priekšā un viņš riskēja. Viņam viņš šobrīd guļ polijā, kapos pēc nāves gājiena. Viņš jau zināja, ka viņam tā beigsies. Šobrīd likme ir ļoti augsta. Mums ir jābūt arī pretošanās simbolam, kopējam simbolam. Šādu simbolu pirms 15 gadiem mēģināja veidot Latvijas spēcīgākie uzņēmēji. 23 miljonāri gribēja izveidot tajā vietā, kur Ļeņina bikses, memorālu, pretošanās memoriālu. Savāca 200 tūkstošu latu. Bija konkurss izveidots un tā tālāk. Vadīja šo procesu advokāts Andris Grūturgs. Bija valdība nolēma atļāva to darīt. Rīgas dome atļāva un nevarēja. Un grūta pa vārdi, atkāpjoties no šī projekta realizācijas, bija tāda. Es nezinu, viņš teica, jāpienāk īstajam brīdim. Īstais brīdis šobrīd ir pienācis. Vajag tautai vienoties, vajag arī tēlu, ap ko vienoties. Mums ir šī pieredze,
pretošanās pieredze, kura tiek slēpta no mums visiem. Tāpēc, lai mēs nepratoties, lai, kā Roberts saka, lai kā aitas ganām pokā mēs kaut kam sekotu ne savām interesēm. Un tāpēc mēs šo cīņu turpināsim, jo manā skatījumā tā kļūda, ko Latvijas bagātākie miljonāri izdarīja, viņa nesaprata to, ka bez tautas atbalsta viņa ir niecība, bez tautas atbalstas viņas visus izspiedīs, tāpatās kā tos, ko šobrīd nodokļiem izspiež no mājām, liek braukt uz ārzemēm, kas pazaudē viens aiz otra darbu un nokļūst nabadzībā. Viņi pamazām to sāk saprast, ka bez tautas atbalsta viņi ir putekļi šai valstī. Es ceru, ka mums pēc iespējas ātrāk, bet mēs savu ceļu turpināsim, iesim uz priekšu, visas šīs te prasības mēs stiprināsim. Par to noslēgumā runā arī Valentīns, izstāstīs, kā tas tiek notikt, kā tas plānots, kā to darīt. Visi tiks, kas vēlēsies, visi tiks iesaistīti šajā procesā. Katram ir jāizvēlas, kurā frontē viņš ir spēcīgākais. Ar katru pasākumu mēs redzam, kurš var ieguldīties, kādā jomā ar vien labāk un ar vien spēcīgāk. Es domāju, ka nākošajā pasākumā mēs būsim vismaz trīs reizes vairāk. Tātad, Valentīnu, lūdzu tevi aicinu uz noslēguma runu. Izstāstīt vēl pēdējo, varbūt to, ko tu redzēji no malas, kas pietrūkst. Lūdzu. Jā, paldies. Paldies, paldies, paldies. Es gribu pateikt, ka es esmu lepns būt starp jums. Es esmu tiešām lepns būt starp jums, tāpēc, ka jūs esat nacionāla cerība. Un es esmu absolūti pārliecināts, ka mēs vinēsim, tāpēc, ka šodien mēs pārstāvam 2 miljonus cilvēkus. Gan tos, kuri aizbraukuši, gan tos, kuri dzīvo šeit. Un šodien kaut kas noticis. Šodien ir otra tautas sapulce. Mēs esam gatavi cīņai, mēs gatavojamies, mēs gatavojam savus mēdījus, alternatīvus sabiedriskus mēdījus. Jau cilvēki, kuri zina, kas ir mēdīji un kas noskaņoti cīnīties par savām un tautas interesēm, viņi gatavi izveidot tautas varas frontes televīziju. Vēlreiz gribu jums pateikt vienu lietu. Mūsu tauta sašķeltā ne tikai pēc nacionāla pazīme, viņa sašķeltā uz tiem, kas vairs netic sistēmai, tādi kā mēs vairs neko negaidām no šīs sistēmas. Mēs vienkārši pieprasam no sistēmas pildīt mūsu gribu. Bet paliek joprojām maldināti cilvēki, tie, kas iet, balso un cer, ka kaut kas notiksies, ka notiksies brīnums. Viņi droši vien vēl dzīvo savā bērnībā, kad vecāki darīja viņu vietā un viss piepildies tā, kam gribas. Bet pagājušie 30, absolūti nebūdami neatkarības gadi mums parāda, ka mums šodien jāpieprasa no sistēmas pildīt savu gribu. Vara esmu es, vara esi tu. Katru dienu mums jāatkarto šos vārdus. Vara esmu es, tā ir mana zeme. Tā nav nekādu ārzemnieku zeme. Izpardots, atgriezts. Izzakts, atgriezts. Un šodien mēs runājam tikai par to, ka tikai referendums. Referendumu par katru no mūsu prasībām. Mēs šodien pierakstīsim katru prasību no jums. Un šī prasība būs iecirta akmenī. Un mēs nepadosimies, kamēr vara neizpildīs katru mūsu prasību. Tāpēc mēs pieprasam referendumu. Tā ir viņu problēma, kā viņi to realizēs. Tāpēc, ka kad Eiropā pieprasa spies pogu,
un pieņem kaut kādu kārtēju normatīvu aktu, kas apspiež mūsu tautu, viņi spiež to, nedomājot par to, kā realizēt juridiski. Viņi tur ir 100 000, lai domā, kā realizēt mūsu gribu. Tāpēc cīnīsimies par referendumu, runāsim patiesību un vara esi tu. Tas ir pats galvenais. Un vēl viena lieta, ļoti svarīga. Tuvējas Eiropas parlamentas vēlēšanas, boikotēsim šīs vēlēšanas, aicināsim visus boikotēt, lai sēž pie mums mājas, ēd ar mums šo maizi un nekalpo tur un neiet tur baroties. Uzbaroties, lai vēš šeit no turien naudu un šeit sponsorēt tālāk savas saftīgas intereses un apkalpot Eiropas intereses. Ja? Paldies! Pa parakstu vākšanu ir tā, šodien es ļoti ceru, ka mūsu aktivisti savāksies ar savu brīvo laiku naudiņu, ko viņi ziedotām vai spēkam, programmēšanas spēkam un beigās pabeigs platformu, kur mēs varēsim balsot. Es ļoti ceru, būs arī cīņa, tāpēc, ka nedomāju, ka tik vienkārši šodien eksistē tikai viena balsošanas platforma, nu pazīstama mana balss. Viņa pieradījuši sev tautā, viņu sauc pa zilo balss, tāpēc, ka viņi atteikušies Praidu iniciatīvu, pret Praidu iniciatīvu izvietot. Viņi atteikušies pret homoseksualismu iniciatīvu izveidot, viņi atteikušies atcelt akcijas degvielai iniciatīvu izvietot, viņi atteikušies pēdējā laikā izvietot iniciatīvu atdot, nodot Latvenergo peļļu tautai patiešo. Ja? Mēs ar Robertu mēģinām izvietot vēl vienu iniciatīvu par Konstantīna Čaksta pieminekli izveidošanu, bet šodien jau pierādīs, ka no liberāla ideoloģija, viņa baidās īsto ideoloģiju. Mūsu nacionāla tradicionāla ideoloģija, ja? Konzervatīva tradicionāla ideoloģija. Un tāpēc viņi neizvieto. Tā ir viņu tiesības, tāpēc, ka tā ir privāta organizācija. Tāpēc mums jābūt savai, un tad mēs visi miljoni, kas mēs esam, gan ārzemē dzīvojušie, gan šeit dzīvojušie, nobalsosim un... Jā, zinātnieki tagad man pateica, ka 20. Gadā mēs būsim 1,6 miljoni, jā, un tad iespējams, ka pēc 7 gadiem būsim 1,3 miljoni. Tāpēc vienkārši novēlu jums būt stipriem, ticēt sev, neticēt nevienam, tikai sev un virzīt savu gribu, tāpēc, ka jūs esat vara. Vara esmu es, vara esi tu. Paldies! Es neesmu tik garš kā Valentīns, jā. Bet viens tekstiņš īsumā ir tāds, ka tie, kuri varbūt negribēja iet nākt šeit pie mikrofonu runāt, droši var pienākt pie manis. Kur? Taisīt mani! Viss kārtībā. Es nofilmēšu un pēc tam mēs kaut kur to visu iemontēsim iekšā. Tas tiem cilvēkiem, kur varbūt nepienāca pie mikrofonu. Paldies! Paldies, Māri! Droši aicin tiešām pie Māra tādus mazu tādus klipus uzfilmēt, ja? Pēc tam paši arī sevi redzēsiet, kā jūs runājat, kā jūs kameras priekšā izskatāties, ja? Vēl gribu teikt to, ka es šodien daudz gribēju ierasties dažādi iemeslu dēļ nevarēju. Daži ir ārzemēs aizbraukuši nauda pelnīt. Dažiem ir dažādas veselības problēmas, ja? Bet katrā ziņā šeit ir vismaz trīsreiz vairāk cilvēku nekā bija pirmajā pasākumā, neskatoties uz to, ka daudzi, kas tajā pasākumā bija šobrīd nav varējuši ierasties. Ja? Tā doma ir mums, ka šādas sapulces mēs varētu taisīt no reizi mēnesī. Pēc noteiktām tēmām, paskatīties kādas tēmas. Šīs tēmas, man ir lūgums jums nosūtīt vai no uz manu messengeri vai uz Tautas frontes e-pasti, ja? Lai mēs viņus varam apkopot un varbūt pat mēs varam uztaisīt kādu tādu aptauju, ja? kas ir svarīgākais, būtiskākais. Ja? Un katrā ziņā mums šīs dziesmas, kas šodien skan, tās ir Kaspara Dimitera dziesmas. Saprotiet,
dzīvē, ja ir kāda ideja, viņa varbūt uz brīdi noplom, bet kāds, pēc kāda brīža viņa atkal nāk augšā. Tāpat kā Tautas varas fronte bija, kā biedrība izveidojas Kaspars Dimiters. Viņa, kā saka, nogāja zem ūdens, bet cēlās no pelniem. Mēs par to neko nezinājām. Mēs ceļamies atkal un veidojam, jo ideja nevar nosmacēt. Tāpat kā Konstantīnas Čakstas un pretošanās kustības šādu memorālu vietu, viņa neapstādinās. Tad, kad tauta celsies visa, tas notiks vienas dienas laikā, tad nevajadzēs miljonāriem divi gadi bīdīt un cīnīties visos varas gaiteņos. Ja? Tad, kad tauta būs kopā ar saviem bagātie un nabagie būs kopā un dažādu tautību cilvēki un dažādu ticību cilvēki, viss notiksies. Tad, kad tauta būs vienota, nevis tā, kā šobrīd tas notiek, kā viņa tiek šķelta. Tāpēc es aicinu Imantu uzlikt Kaspara Dimitera augšām celšanās dziesmu un noklausīsimies viņu. Viņa arī ir pieejama internetā Tautas varas frontes mājaslapā. Katrā ziņā, ko es gribēju teikt to, ko Valentīns saka, bez šīs digitālās platformas mums būs ļoti sarežģīti cīnīties. Jo, kā jūs redzat, es negribu teikt, ka šodien nebija neviens žurnālists, es satiku. Tā atnāca papilmēji nedaudz, jā, viens bijām. Pafotografēja bijušais sportists, mans draugs, mēs sasveicinājāmies, ja? Laikam viņam jau ir drosme atnākt šeit. Ja? Tā kā tūlīt Imants būsi gatavs. Ja? Tātad katrā ziņā paldies katram, kas šodien ir atnācis un atradis spēku sevī un pievienojieties. Sūtot, kur jūs varat būt, kā saka, savu pienesumu vislielāko dot. Paldies jums šodien. Kam piedera Latvija, ko Dievs mums devis, vai tu no tās, vai tava grom no devis? Nē, nē, to moka, plosa tie, kas valda, kas zemi izlauba, mūs arīda un skalda. Jau nav nekā, bet atņem vēl to pašu, kā bāriņa tieses mūsu bērnu dvašu. Drīz aizliegs maizi cept, liegs govis spļāvā gānīt, un savās bērēs pārāk skaļi zvānīt, un savās bērēs pārāk skaļi zvānīt. Ir ciet uz viensētām un miestiem, augstāk jau akmeņi līdz debesīm caur griestiem. Ik namā izmisums, ik kaktā melu kaste, kā velns, kā mantēna uz jumtā aste. Mēs ejam bojā, panorāma tādā, vai radio pasaka, vai ekrānā to rāda. Nē, tikai krāpi mūs, TV blēžu sējas, viena bankas glābi, ne mūs no bezizējas, viena bankas glābi, ne mūs no bezizējas. Lai ticēsim vēl vēlēdāmi svešos, kas laimi atkal solīs pirmdien sešos un meliem pavaros, lai turpinām mirt bādā. Vēl paldies pasagot par runu jaunā gādā. Jau divas dekādes tev valda noziedznieki, kam esam ķīlājami, pērkami vai lieki. Šai mīra laikā vairāk ejam bojā, kā visos karos dzīviem bēgot projām. Šai mīra laikā vairāk ejam bojā. Zaks tavus bērnus, pārkodēs un maitās, kas guļ un necīnās, pie mirušiem tas skaidās. Tie lasīs spriedumus, kā bendes balsī liegā. Ja guļēsi, tie tevi pieveiks miegā. Es dzirdu valsts vīri no mūžiem saka, bija tauta varana, no tajus kapiem taka.
Es dzirdu ūmari, Mejrovicu un Čaksti. Tiem mudina, sauc fronti dziesmu raksti. Tiem mudina, sauc fronti dziesmu raksti. Ir jāpulcējas fronte, jau Brisele, mums kapakmēri monte. Drīz noraks mildu, piecvatnieka māti, mūs pieveiks savējie, bez sirds un delikādi. Vai balsosim par savas tautas galu, par panorāmu vienaldzību ālu, vai tomēr bija? Kā svētkiem rūtrādies un zobentiņiem josties, neienaidnieku nīst ir Dieva balva, bet nolikta par tiem, ko mīli galva. Mūsu varoņi, laiks mums tiem līdzi mosties, kā svētkiem rūtrādies un zobentiņiem josties, neienaidnieku nīst ir Dieva balva. Bet nolikta par tiem, ko mīli galvā. Most varoņi, laiks mums tiem līdzi mosties, kā svētkiem rotādies un zuventiņiem josties. Nevienaidnieku nīst ir Dieva balva. Bet nolikta par tiem, ko mīli galvā. Most varoņi.